Sveiki! Mani sauc Lelde un es esmu no Rīgas Stradiņu universitātes studentu servisa. Mēs esam studentu sabiedroties sākot no uzņemšanas līdz izlaidumam un reizēm pat pēc absolvēšanas. Pastāstīšu vairāk. Iestājoties augstskolā, ikdiena strauji mainās. Piemēram, stundu vietā tagad ir lekcijas un nodarbības. Parādās tādi termini kā imatrikulācija, dekanāts un kredītpunkti. Skolā tas ir klases audzinātājs, pie kā var vērsties pēc informācijas un atbalsta, bet kas šo funkciju pilda augstskolā? Universitātē tās ir pat vairākas atbalsta personas. Tavas grupas vecākais, studiju gada vecākais, studiju programmas vadītājs, fakultāšu lietveži un mēs studentu servisa darbinieki. Studentu servis var sniegt tev informāciju un pakalpojumus, kas saistīti ar studiju procesu, kā arī vispārēju informāciju, piemēram, par mācīspēku kontaktiem vai fakultāšu un katedru atrašanās vietām. Meklē mūsu klātienē Dzirciema ielā 16. Darba laikā sazinies ar mums arī pa tālruni, izmantojot studējošo portālu MyRSU vai rakstot e-pastu. Lūdzu saziņai e-pastā izmanto tikai RSU oficiālo studējošā e-pastu. Tā varēsim tevi identificēt kā mūsējo. Studentu servisa pakalpojumi, kas tev var noderēt. Ja esi jau saņēmis savu pirmo studentu apliecību, iespējams pamanīji, tā ir noteikts derīguma termiņš. Pagarināt apliecību vari dažas dienas pirms vai pēc derīguma termiņa beigām, nākot uz studentu servisu, kamēr esi aktīvs students. Saņem uzlīmi un varēs izmantot apliecību vēl vienu gadu. Mēs palīdzam arī ar izziņām. Ja tāda nepieciešama taviem vecākiem iesniegšanai valsts ieņēmumu dienestā vai valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā, vai arī, ja tev vajadzīga izziņa sabiedriskā transporta biļešu atlaidei, iesniegšanai bankā vai darba devējam, piesaki to MyRSU portālā sadaļā e-pakalpojumi un saņem e-pastā divu dienu laikā ar drošu elektronisko parakstu, vai arī nāc uz studentu servisu un saņem to klātienē. Ņem vērā, ka Rīgas satiksme šobrīd pieņem izziņas tikai papīra formātā ar parakstu un zīmogu. Pirmo reizi būs jādodas uz Rīgas satiksmes klientu apkalpošanas centru, bet nākamajā reizē varēsi pagarināt savu studenta statusu MyRSU portālā. Arī sekņu izrakstu un prasmju izziņu vari saņemt savā e-pastā ar drošu elektronisko parakstu vai arī pie mums klātienē studentu servisā. Ņem vērā, ka sekņu izrakstu vari saņemt tikai par nokārtotu un pabeigtu semestri. Interesants fakts. 2019. gadā studenti iesniedza 7568 iesniegumus. Iesniegumi ir pamats daudziem procesiem un lēmumiem, kurus var ietekmēt esot studenta statusā. Piemēram, pieteikt akadēmisko atvaļinājumu, saskaņot attaisnotu promūtni no lekcijām, pretendēt uz studiju maksas atlaidi un daudz ko citu. Iesniegumu var sagatavot klātienē studentu servisā vai elektroniski no sava RSU e-pasta. Veidlapas meklē RSU mājaslapā sadaļā Studentu servis. RSU studējošo portālā MyRSU katra semestra sākumā tiek izsludināta pieteikšanās stipendijām. Ja studē valsts budžeta vietā, vispirms iepazīsties ar stipendiju nolikumu, pēc tam aizpildi elektronisko pieteikumu un pievieno nepieciešamos dokumentus PDF formātā. Vienu reizi semestrī izsūtām e-pastu studentiem ar lūgumu aizpildīt anketu par mūsu darbu. Anketa ir ļoti svarīga studentu servisa darba sastāvdaļa, jo tādā veidā uzzinām, ko varam uzlabot un mainīt, radot idejas labākam darbam. Laipni lūdzam Rīgas Stradiņu universitātē. Ja rodas kādi jautājumi, droši sazinies ar mums. Mēs palīdzēsim!